Izraēlā jauni protesti neizpaliekot arī sadursmēm ar likumsargiem. Demonstrantu prasības arvien nevainīgas, rīkot jaunas vēlēšanas un panākt vienošanos ar palestīniešu teroristu grupēm Hamas, lai tādējādi atbrīvotu visus ķīlniekus. Es šobrīd sāku savu 7. badstreiku nedēļu ķīlnieku labā, lai panāktu vienošanos. Šī ir ļoti svarīga nedēļa, jo šī ir pirmā spēcīgas pretestības nedēļa. Mēs ceram, ka šajā vai nākamajā nedēļā mainīsim valdību. Mums ir ienaidnieki arī iekšienē, kuri pārsvarā ir radikāli cilvēki, kas cenšas ievilkt Izraēlu nebeidzamā karā, un viņi neļauj premjerministram rīkoties pareizi Izraēlas labā. Pēc demonstrācijas pie parlamenta protestētāji devās uz premjera Benjamina Netanjahu mājvietu. Sadursmju laikā, kas izcēlās pie premjerministra privātās rezidences, vismaz 3 cilvēki guvuši savainojumus, bet vēl vairāk aizturēti. Policija protestētāju izklīdināšanai izmantojusi ūdensmetēju. Demonstrācijas sekoja ziņām par Izraēlas kara kabineta atlaišanu. Tas, ka Netanjahu kabinetu izformējis, visticamāk sarežģīs miera sarunu centienus. Tagad svarīgāko lēmumu pieņemšana notiks plašākā ministru lokā līdzinājā drošības kabinetā. Tā ir plašāka, augstākā līmeņa ministru grupa. Daudz no viņiem ir ar stingru nostāju iebilst pret uguns pārtraukšanas centieniem un vēlas vēl intensīvāk vest karu Gazā. Situācija saspīlēta ne tikai Izraēlas dienvidos, bet arī ziemeļos, uz Izraēlas robežas ar Libānu. Tur pārrobežu uzbrukumi notiek gan arī katru dienu, un situācija dramatiski sāsinājās pagājušajā nedēļā, pēc tam, kad Izraēla triecienā Libānas dienvidos nogalināja augsta ranga Hezbollah komandieri. 10 tūkstoši izraeliešu, kas dzīvo pie robežas ar Libānu, ir pārvietoti no savām mājām regulāro Hezbollah raķešu un dronu apšaužu dēļ. Baltais nams komentējas, ka ASV ir noraizējušās par situāciju reģionā un pat par otras frontes izveidi. Centienos šādu eskalāciju novērst, reģionu šobrīd apmeklē ASV prezidenta Joe Bidena vecākais padomnieks. Viņš vakar tikās ar Izraels amatpersonām, bet šodien vizīti apmeklē Libānas galvaspilsētu Beirūtu. Sarunas, kas man šodien bija šeit, Beirūtā, un tās, kuras man vakar bija Izraēlā, tiek veiktas, jo situācija ir nopietna. Pēdējo nedēļu laikā esam redzējuši eskalāciju. Tas, ko prezidents Baidens vēlas panākt, ir izvairīties no turpmākas eskalācijas, kas var novest līdz lielākam karam. Vienlaikus Hočtins arī atkārtoti aicināja palestīniešu teroristu grupējumu Hamas pieņemt Vašingtonas atbalstīto pamiera vienošanos. Paula Koškina, Latvijas televīzija.